Eiropas komisijas prezidente pavasarī uzdeva Sauli Niinistem, kurš vairāk nekā 10 gadus ir bijis Somijas prezidents, tiešām izstrādāt detalizētu ziņojumu par bloka gatavību karam un civilajai aizsardzībai un ar ieteikumiem. Jo Covid-pandēmija, kari Ukrainā, tuvajos austrumos, plūdi, sausums, tas viss radīs negaidītas izmaiņas Eiropas drošības vidē. Un šis te ieteikums par Eiropas izlūkošanas sadarbības dienesta izveidi tiešām ir interesants, bet un uz kā uzsvēra Niiniste, tad Eiropas infrastruktūras aizsardzībai ir nepieciešams pretsabotāžas tīkls. Jā, viņš saka, dažas dalībvalstis dalās ar informāciju ar Eiropas komisijas prezidenti, bet jautājums, ko uzdod Niiniste, vai Eiropas komisija tiešām visu par visiem zina tajā brīdī, kad pieņem lēmumus. Paskatīsimies, lūdzu. Ja mēs gribam būt Eiropieši, ja mēs gribam, lai kopā spētu radīt drošību Eiropai, mums vienam otram ir jāuzticās. Citādāk tas nav iespējams. Your work has already contributed. Jūsu ziņojums jau ir ietekmējis jaunās komisijas politiskās vadlīnijas un arī misijas vēstules nākamā mandāta komisāriem, un tas, protams, vadīs visas komisijas darbu nākamajos gados. Niiniste uzskata, ka šādai Eiropas Savienības aģentūrai vajadzētu būt vērstai uz jau esošās informācijas liederīgu izmantošanu un informācijas apmaiņu. Bet viņš gan izvairījās žurnālistiem skaidrot, vai Eiropas Savienībai vajadzētu pašai pieņemt darbā arī savus izlūkus, kā to dara dalībvalsts. Jo ir arī skaidrs, ka dalībvalsts visai gresirdīgi šo savu kompetenci sargā.